Sveiki, mani sauc Zāns Titovs, esam manā YouTube kanālā Titova laboratorija. Parunāsim par lietām, kas man šķiet interesantas, piemēram, par dodžu izraidīšanu, par policijas darbību pēdējā laikā, par medībām policijā, par deputātiem pienākošamies biļetēm uz Dievsmas svētkiem un par valdības veidošanu. Jā, katrā ziņā gribas apsveikt Latvijas veiksmīgāko, labāko prezidenti Vairovičs Preibēga jubilēja 85. Mēs esam skaisti! Mēs esam skaisti! Mēs zinām, ko mēs gribam! Mēs visi kopā varam mainīt tās lietas, kas mums nepatīk. Jūs esat ļoti veiksmīgi darbojusies Latvijas politikas veidošanā, attīstībā, NATO, Eiropas Savienība, starptautiskā prestīža celšanā. Jūs esat iedvesmojis Latvijas tautu. Tas ir vislielākais jūsu pienesums. Ko mēs gribam, to mēs varam. Latvija, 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 Latvija. Jo neviens no citiem prezidentiem aizejot nav guvis tādu mīlestības atbalstu no tautas kā jūs. Vaira Vīte Freiberga! Un mēs visi kopā varam savu valsti padarīt labāku, nekā šodien viņa ir. Vairas Vīčs spējas būt ļoti tuvāji tautai un ļoti tuvāji cilvēkiem. Un Ziemassvētkos šais dienās līdz jaungadam varam arī atskatīties uz to, ko iepriekšējā gadā esam paveikuši. Bet ļoti veiksmīgi attālinātāji no varas. Bet ļoti ietekmējušai varai, tā ir, nu, tur ir jāpēta, kā tas ir iespējams, jo tas, manuprāt, ir neiespējami, bet jūs to izdariet. Man šķiet, ka gan pašam ir vieglāk, gan tuviniekiem un visiem citiem būtu vieglāk, ja cilvēki pieradinātos sevi tā, ka, nu, kaut vai katru dienu, reizdienā vai nu rītā vai var apsēsties un 5 minūtes padomāt par to, kas manā dzīvē ir skaists, kas manā dzīvē ir patīkams, par ko es varu būt pateicīgs un pateikt par to paldies. Jūs mīlat šo valsti un šo tautu un jūs spējat viņu vadīt un iedvesmot. Galvenais iedvesmot. Vadīt, tas būtu nieks. Bet iedvesmi. Kas ir jau darīts un kas vēl darāmais? Par ko varam priecāties? Ko varētu izdarīt labāk? Un es domāju, jebkuri jauna politiķi, veca politiķi, da vienalga kāda politiķi, spēja iedvesmot tautu ir daudz svarīgāka par to, ko viņi tieši dara. Iedvesmi. Un ir labi, ja mēs katrs sākam domāt, kas ir mans nākamais solis, nākamam gadam, nākamai desmitgadei, manai atlikušai mūža daļai, kas man ir atvēlēta. Ja jūs spējat iedvesmot cilvēkus uz labiem darbiem, tas, manuprāt, ir galvenais politiķa. Un līdz ar to no mums visiem kopā beidosies tā Latvija, kāda viņa būs, kur mūs pēcnācēji pēc 100 gadiem, tad varēs arī aplūkot, raugoties atpakaļ un teikt, viņi nedzīvoja par velti, arī viņi savu roku pielika, lai Latvija augtu un attīstītos. Es sveicu jūs un man ir prieks par to, ka es jūs pazīstu, ka es ar jums varu. Man ir tas gods ar jums sveicināties, kad es jūs satieku. Tiešām jūs esat ļoti daudz darījusi Latvijai. Visvairāk no visiem prezidentiem. Mums ir vajadzīga politiskā atbildība. Kur būtu grupas, kas nav tikai, kā sakot, gadījumu pēc savākti avantūristi ap kādu pazīstam, ja tautā atpazīstam vārdu. Sveiciens dzimšanas dienā, sveiciens jubilējā. Visu cieņu, jūs esat bijis vienmēr labākā prezidenta. Ai, jā, ai, jā.
jums pats māli ritināja. Tauta jūs mīlēja, mīl un mīlēs. Nebeidz pārsteigt valdības veidošanas procesu. Valdības veidošana ir it kā viss izveidots. Ministru kandidāti ir nosaukti, koalīzijas partneri ir nosaukti. Tagad divas nedēļas rakstīs valdības deklarācija, kas nevienu neinteresē, kas īstenībā ir dokuments, kas ir ļoti formāls. Bet sākās interesantas lietas. Levita kungs, kurš ir ļoti aktīvi iesaisties valdības veidošanā, un kurš bija cilvēks, kurš uzskatīja, ka vajag jaunas ministrus. Pirmais, ko viņš pateica, kad tika pieņems likums par jauno enerģētikas ministru, un kā viņi tur sauc enerģētikas vidas un tā tālāk, nu vienalga. Viņš pateica, es 10 dienas vēl domāšu vai parakstīšu šo likumu. Es pēc tam tikai izteikšos, vai tas ministrs ir vajadzīgs vai nē. Viņam jautā, ok, kas mums ir ar aizsardzības ministra biedru? Es uzskatu, ka aizsardzības ministra biedrs nav vajadzīgs pagaidām, man nav argumenti. Mēs personīgi tur neredzu tādu nepieciešamību. Nu, tad droši vien ir tiem, kas to vēlas, ir jāskaidro, kādēļ tas ir vajadzīgs. Tas, ka likumā... Tad jūs teiksiet, ka nevajag vispār aizsardzības ministrijā to aizsardzīt? Nu, katrā ziņā es neesmu redzējis labu pamatojumu līdz šim, bet varbūt, ka tāds varētu būt. Bet pat labāk man jāsaka, es to neredzu, ka tur varētu izdalīt vienu atsevišķu jomu, kur būtu nepieciešamība. Vārdsakot, viņš ne tikai, sākumā viņš dev idejas. Vajag ministru biedrus, jaunas ministrijas, lai risinātu jautājumus, kas, manuprāt, ir... Nu, labi, politiski pieņemam, bet nu, tas nav prezidenta jautājums to tieši tā rīkoties. Tagad, kad jau tas notiek, tad viņš saka, ne, tagad es gribu pateikt, ka šo ministru biedru jā, šo nē. Tā ir tik jocīga lieta, ka nu, man viņa nav saprotami sevišķi, ņemot vērā, kad aizsardzības ministra biedra amatu izdomāja tikai tāpēc, lai apvienotais saraksts nomierinātos, dabūt vēl vienu amatu un veidot koalīciju. Aizsardzības ministra biedrs, jūsuprāt, šis amats ir nepieciešams un vai apvienotais saraksts vēlēsies tajā redzēt Igoru Rajevu? Jūs atbalstīsiet to? Tagad prezidents iejaucās koalīcijas veidošanā un viņš saka ministra biedru aizsardzības ministrijā nevajag. Tas nozīmē, ka tur varētu būt konflikti, jo Kariņam tagad būs to jārēģē. Prezidents teica, ka nevajag. Viņš var pateikt, nu labi, ja prezidents teica, ka nevajag, tad ne. Tad apvienotais saraksts pateiks, pagad, tad mēs neesam. Var sakot, Levita kunga iesaistīšanās koalīcijas veidošanā, jo projām man nav saprotami, kāpēc viņš tik aktīvi to dara un tik... Nu, viņš izturās tiešām tā kā zilonas trauku veikalā. Viss tur grūst, krīst, un viņš visu laiku kaut ko tur sākumā grozījās, tagad grozās. Un, tā kā, nu, viņš atgādina par sevi, par to, ka viņš tur kaut kas ir. Iespējams, Levits domā, ka ar šādu darbību, ko viņš dara, ka viņš tiks pārvēlēts, un ka viņš dara visu, lai pārvēlētos. Un, tas manā skatījumā, nu, no manas analīzes, ir nu, stulbāk nekā var stulbi būt. Pirmkārt, nu, no tautas viņš atbalstu par to negūs. Vairvīča Freibergu viņu pārvēlēja lielā mērā tāpēc, ka tautas atbalsts viņai bija 100%. Un Saime nekādā veidā nevarēja iet pret viņu. Savukārt Levitam tautas atbalsta nav. Viņš visnepopulārākais prezidents no vispār vēsturiski. Līdz ar to nekā Saeimas deputātiem nav bailes par to, ka viņi neievēlēs Levitu un viņiem tur kritīsies kaut kāds rētīgs. Nu, nav. Savukārt, ņemot vērā, ka viņš tik aktīvi un tik neveiksmīgi iesaistās iekšpolitikā, Saeimas deputātiem arī tāds prezidents nebūs vajadzīgs. Cilvēks, kurš nesaprot iekšpolitiku, kurš... grauju politisko sistēmu, satvērsmu un tā tālāk, kurš pasaka, ka jau kuro reize, kad ir 64 deputāti, kas ir valstiski un visi pārējie pretvalstiski,
cerēt šādam cilvēkam uz pārvēlēšanu būtu vienkārši muļķīgi. Vienkārši, nu, viņš gan politehnoloģiski dara visu nepareizi, nu, gan visur, kur vien var. Patreizajā brīdī tiešām prezidenta, jauna prezidenta meklēšanās notiek. Un, nu, patreizajā brīdī tas, diemžēl, nav dienas kārtībā, bet es tiešām vienmēr esmu uzskatījis, ka jau pirms vēlēšanām katrai partijai vajadzēja nākt ar savu prezidenta kandidātu, lai viņi varētu teikt, nu, par ko mēs esam. Ja? Mums ir premjera kandidāts, mūsu prezidenta kandidāts, un tad var vismaz kaut kā runāt. Bet patreizajā brīdī es domāju, ka mēs dabūsim jaunu prezidentu no kaut kāda zoodārza. Jo tur notiks kaut kādas iekšējās vienošanās, iekšējās nu, diskusijas un prezidenta meklēšana, kas būs vislabākais šai koalīcijai. Tieši šai koalīcijai, tāpēc, ka vasaru būs šī koalīcija, viņa domās par savu nākotni, līdz ar to viņa mēģinās ielikt tādu prezidentu, kas uzturēs viņu. Tur būs grūti, bet nē, patreizajā brīdī nav nekādas vienošanās pa jaunu prezidentu. Kariņš izbrīna, notiek valdības veidošana, mums vajag valdību, mums ir tehniskais budžets, būs tehniskais budžets, tāpēc, ka valdības nav, martā būs budžets ārprāts. Ko dara Kariņš? Pareizi. Kariņš iet atvaļinājumā. Nu, man liekas, ka tā ir pirmā reize, kad brīdī, kad tiek veidota valdība, valdības veidotājs iet atvaļinājumā. 4 dienas, ok, bet tik un tā, 4 dienas viņš ir atvaļinājis. Nē, man tas nav saprotams, es to nesaprotu. Cilvēks, kas veido valdību, kas ir atbildīgs par valdības veidošanu, un valdības veidošana tiešām vajag iespējām ātrāk. Mēs esam līderi Eiropā, nav tā, ka mēs visur ir slikti. Mēs esam līderi IKP kritumā. Mums vienīgiem ir IKP minusā atšķirībā no citām valstīm, un mēs esam līderi inflācijā. Mums ir vislielākā inflācija Eiropas Savienībā. Un šajā brīdī, un nav budžeta, būs tehniskais, un šajā brīdī bremzēt valdības veidošanu ir nosiecīgi. Tas vienkārši nav pieņemami. Un, protams, par valdības veidošanu nevajag aizmirst, ka valdība darbojās, un valdībā darbojās caurkritoši ministri. Ministri, kas nav ievēlēti, kas ir zaudējuši tautas uzticību un jau, nu, jau trešo mēnesi strādās. Nu, tas ir kaut kāds kauns. Došķis. Neveikls un nepatiesa izteikums vai problēma, kas steidzam jārisina. To vērtējot Krievijas TV programmā TV Rein jeb Dožds, teikto par palīdzēšanu Krievijas armijas apgādē, vērtēs Latvijas atbildīgās iestādes. Dožds pēc Krievijas uzbrukuma Ukrainai cenzūras noteikumu dēļ beidz raidīt no Krievijas un daļēji to turpina no Latvijas. Vienā no kanāla Dožds raidījumiem vakar izskanēja aicinājums sniegt informāciju par mobilizēto Krievijas armijas karavīru dienestu frontē. Raidījuma vadītājs izteica cerību, ka telekanālam izdevies vairākiem karavīriem palīdzēt ar, piemēram, ekipējumu vai elementārām vērtībām frontē. Mēs ceram, ka daudziem karavīriem mēs varējām palīdzēt, piemēram, ar apgādi un ar vienkārši elementārām vērtībām frontē, jo tie stāsti, kurus publicējām un kurus stāstīja radinieki, godīgi sakot, virs šausmas. Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomu pret TV kanālu Dožģ ierosinājis administratīvā pārkāpuma lietu. Tur ir ļoti vienkārša lieta. Ja šis cilvēks ir pārteicies, neveiksmīgi izteicies, slikti izteicies, tad, protams, tas cilvēks ir jāsod, un viņš arī ir ticis sodīts ar žurnālistu, ir atlaists no darba, Dožģs ir norobežojies no tā. Savukārt, ja tā ir taisnība, ko viņš teica, ka Dožds palīdz Krievijas armijai jebkādā veidā, materiālā vai kā savādāk, tad tas jau ir krimināls sods. Un tur nav nekāda sakara ar apraides atļauju. Tas ir jautājums par to, ka šie cilvēki, ja šie cilvēki atrodas Latvijā un vāc kaut kādus līdzekļus vai kaut kādu palīdzību Krievijas armijai, tad tas ir krimināls sodāms jautājums, ar ko arī krimināli jātiek galā.
tur nav nekāda sakara ar cenzūru, nu, tur nav sakara ar kanāla aizliekšanu. Pilnīgi skaidrs, ka ja Latvijā atrodas ziņu aģentūras, televīzijas vai kāda cita mēdīju pārstāvji, kas šeit ir lūguši nosacīti uzturēšanās atļaujumi vai patvērumi no Krievijas puses, un šai mirklī kara apstākļos, kur Krievija ir totalitārs agresors pret Ukrainu, iestājās par Krievijas pozīciju, reklamē šo pozīciju, un vēl var uzskatīt, ka atbalsta pat Krievijas bruņotos spēkus, tad tas, protams, nav savienojams vismaz manā izpratnē ar uzturēšanās atļauju un vispār uzturēšanās Latvijas teritorijā. Līdz ar to es uzskatu, ka šāda veida licences viņiem ir jāatņem, un es domāju, ka šī uzturēšanās atļauja viņiem ir jāanulē. Valsts reakcija uz dažas izteikumiem, it sevišķi Pabrika izteikumi, ir tik provinciāli un stulbi, ka man pat grūti komentēt, tāpēc, kad Latvija pieņēma Krievijas opozicionāru kanālu, lai viņš vēstītu ziņas uz Krieviju. Šī ir bāze, no kurienes Krievijas kanāls pozitīvi, labi, no cik nu viņi māk, reflektē uz Krievijas, cik viņi spēj, uz Krievijas sabiedrību. Mēs nevaram un mums nevajadzētu iesaistīties cenzūrā starp Krievijas opozīcijas kanālu un Krievijas sabiedrību. Tie ir pilnīgi citi noteikumi, jo nu, mēs nevaram iedomāties, ka Krievijas kanāls, kurš grib ietekmēt Krieviju, būs tikpat nacionāls kā Dombravas tur uztaisītais kanāls Latvijai. Tā tas nenotiks. Ja jūs gribat ietekmēt pozitīvi Krieviju, tad jums ir jāsaprot, ka viņiem ir jāspēlē pēc šiem noteikumiem. Viņi nedrīkst pārkāpt likumus, viņi nedrīkst palīdzēt Krievijas armijai un tā tālāk. Bet jums ir jāsaprot, ka tā ir cita auditorija un cits mērķis. Jūs esat devoši platformu, tas arī viss. Jūs neesat cenzētāji. Jums pat īstenībā, es uzskatu, prasīt latviešu valodas tulkojumu ir muļķīgi, tāpēc, ka šis kanāls nav domāts Latvijai. Tas ir primārais. Šis kanāls nav domāts Latvijai, šis kanāls ir domāts Krievijai. Tas arī viss. Vienlaikus Nepulpē kanālam vakar piešķīrus ar šo lietu nesaistītu sodu 10 000 eiro apmērā. Par to, ka okupantu Krievijas armijas okupētā Krīma kartēs tiek demonstrēta kā Krievijas sastāvdaļa un par Krievijas armijas, kura Latvijā tad ir atzīta par oficiālu teroristisku valsti, armijas dēvēšanu un saukšanu konsekventi par naša armija jeb mūsu armija. Bez šī pārkāpuma Dožģi iepriekš saņēmis 4 000 eiro sodu arī par kanāla satura tulkojumu nenodrošināšanu latviešu valodā. Šie cilvēki Dožģi strādā uz Krievijas auditoriju. Un ja viņi savā raidījumos saka, ka mūsu armija ir slikta, mūsu armija dara to, mūsu armija pārkāp, tad sodīt viņus par to, ka viņi sauc Krievijas armija par mūsu, ir pilnīgi stulbi. Kā? Tā, protams, ir šo cilvēku armija, kas, nu, es domāju, Dožģis sakara, viņi strādā šeit, bet armija jau ir viņu. Viņi nosoda šīs armijas darbību, bet nosodīt viņus par to, ka viņi nosauc savu armiju par mūsu, es atvainojos. Ja Latvijas armija darītu kādas nelikumības un sliktas lietas, tad es teiktu, ka mūsu armija dara kaut ko sliktu. Kā savādāk es varu pateikt? Tā ir mūsu armija, ja es esmu latvietis. Un tā ir viņu armija, ja viņi ir krievi. Par ko ir stāsts? Dziesmasvētki. Dziesmasvētku padome nolēma, ka vajag deputātiem piešķirt iespēju nopirkt biļetes. Dziesmasvētku padomē cits starpā ir 20 cilvēki, bet neskapēj tajā sēdē tur piedalījās 9 cilvēki, kas lēma par šo jautājumu. 9 cilvēki nolēma, kad deputātiem ir iespēja bez rindas nopirkt biļetes uz Dziesmasvētku. 4 balsis par, 3 pret, 2 atturās, nu kaut kā tāda sarmīta elerta, kur pasaka, ka
deputātiem pienākā šīs biļetes, tāpēc, kad valsts dod naudu dziesmu svētkiem, līdz ar to deputātiem tas pienākās. Argumentācija pilnīgi stulba, neinteresanta. Nu, cīnīski nesaprotam, vienkārši nu, Sarmīte Elert, kas cita starpā, tā kā viņa bija dienas redaktora, protestēja pret tādām lietām, uzskatīja, ka dziesmu svētkos nevajag dot biļetes pa velti un tā tālāk. Vai Saeimas deputāti un ministri ir pelnījuši garantiju piedzīvot šos svētkus? Par to diskusijas raisījās arī pašā dziesmu svētku padomē. Mēs bijām spiest par šo jautājumu balsot, jo viedokļi bija dažādi, tie bija diametrāli pretēji. Jūs teicāt privileģiju. Bija, kas to nosauca par privileģiju, bet bija, kas to nosauca par pienākumu. Nauris Puntulis, kas pašlaik ir kultūras ministrs, Saeimas deputāts, pārstāv Nacionālo apvienību un kurš vada dziesmu un deju svētku padomi, esot balsojumā atturējies. Cits starpā es atceros, piemēram, man, kad es strādāju ministra kabineta birojā, vienkārši atnāca konverts ar biļešu paku uz dziesmu svētkiem. Man bija visas biļetes uz visiem iespējamiem koncertiem, tur pa divām, pa trijām, neceros, bet vienalga, var sakot, man vienkārši piešķīra. Tad tas bija 2002-2003 gads, neceros. Tagad ir savādāk, ir vairāk vai mazāk sakārtot sistēma, kad deputātiem ir iespēja nopirkt biļetes. Tas ir vienīgā privileģija. Manuprāt, deputātiem, tiešām, ko es uzskatu, kad viņiem var dot šo iespēju. Deputāti ir vienīgie augstāk stāvošie cilvēki, kas ir no tautas ievēlēti varas pārstāvi. Pat ministri tādi nav, bet visi deputāti ir tautas vēlēti, un tautas vēlētiem priekšstāvjiem piešķirt biļetes uz iesvētkiem, manuprāt, ir normāli. Bet tas būtu nieks. Pēc šī lēmuma žurnālisti taisa sižetus. Viņi skrien uz Saeimu un kaunina deputātus. Kā jums nav kauna, ka jums piešķīra, vai jūs ņemsiet tās biļetes vai neņemsiet. Viena saka ņemsim, otra saka neņemsim. Roslikovs saka, kad Roslikovs, kuram, manuprāt, viņš sapņo par biļetēm uz, nezinu, uz Lepsa koncerts, nevis uz dziesmu svētkiem. Viņš saka, nē, nekādā gadījumā mēs neņemsim. Mēs taču tad, nu. Jautājums ir par ko citu, žurnālisti kungi. Kāds sakars deputātiem ar to, ka dziesmu svētku padome piešķīra šais tiesības? Varbūt ejiet uz dziesmu svētku padomi un kauniniet viņus, ka viņi pieņēmuši tādu lēmumu. Kāds, nu, iedomājieties, kaut kāda institūcija, vienalga kāda, piešķir jums tiesības uz bezmaksas pienu vai vēl vienalga uz ko. Tad jūs taču neesat vainīgi par to, ka kāda institūcija iedeva jums šīs tiesības. Tas ir tik. Kas man izbrīna, ir policija. Tieslietu sistēma un policija. Tieslietu sistēmā ir pabeigtas ziņoja ziņas par to, ka 30 gadus veci tiesas procesi ir pabeigti. 30 gadi tiesas procesi. Nav nekādi svarīgie, nav nekādi lielie, ir kaut kādi mazas krimināla lietas. Svarīgas, bet mazas. Viena ir par to, ka 100 kilogramu cūgaļas ir nozagts. Otra lieta par dzimumu noziegumu izvarošanu. 92. Gadā lauka diskotēka nepilngadīga meitene izvarota, kaut kāds huligāns, gan piekāvis tur pāris cilvēks un tā tālāk, aizturēts. 93. Gadā sākta tiesa par to cilvēku. Viņš ir arestēts, aizturēts, 93. Gadā izlaists arī ārā, tiesa notikusi. Viņš ir kaut kur pazudis, tiesa ir, nav notikusi tāpēc, kad apsūdzētājs nav ieradies, kāds brīnums, apsūdzētājs pazudis un lieta apstājusies uz 30 gadiem. Par šo laiku cietusī ir mirusi, apsūdzētājs ir pazudis un 30 gadiem ir pieņemts lēmums to cilvēku, iesaidināt uz 5 gadiem. Kurš ir pazudis? Nav viņa tā cilvēka. Varbūt viņš arī ir miris. Viņš ir izbraucis no valsts un tā tālāk. Nu, neviens nezin, kur viņš ir vienalga. Kāpēc tā noticis? Tāpēc, kad tiesa nolikusi lietu plauktā un aizmirsusi par viņu. Vienkārši valsts ir aizmirsusi. Viens gadījums. 2018. gadā dzērājs šoferis
saskrējās ar mašīnu, ietriecās mašīnā, trīs bojā gājuši. Atkal tiesa, cilvēks notiesāts, noķerts, notiesāts, viss kārtībā. Tiesa nosūtījis uz policiju ziņu par to, ka viņu ir jāieliek cietumā. Policija ir aizmirsusi viņu paņemt cietumā. Policija ir aizmirsusi viņu arestēt. Un tikai tad, kad cietušo radinieki, bojāgājušie radinieki, ieraudzīja viņu kaut kādā diskotēkā koncertā, un griezās policijā par to, ka tas cilvēks staigā uz brīvām kājām, tikai tad viņš tiek arestēts. Jūs gribat, es runāju par policiju, lai mēs jūs cienītu, un jūs būtu cienījami cilvēki un cienījami valsts iestādi, kurai vajag palielināt algas cits starpā, un jūs nevarat izdarīt elementāras lietas. Tas ir briesmīgi. Tas tiešām ir briesmīgi, ja šādas elementāras lietas netiek pildītas. Pie kam šie nav nekādi cilvēki, kur ir kaut kāda korupcija, kur kaut kāda kaut kāda augststāvoša ranga cilvēki kaut ko ir darījuši un kukuļojuši. Nē, tie ir vienkārši cilvēki, kur ir aizmirsti. Policija ir aizmirsusi viņus aizvest līdz cietumam. Un tad tur tie cilvēki skaidro, nu tā sanāca un tā mums tur kaut kāda tur sistēma, tur tas nestrādāja, šitais nestrādāja. Kas man visvairāk šokē ir par tas, ka nav no šīm ziņām nekādas reakcijas no augstākām amatpersonām. Jo manuprāt, tas ir milzīgs skandāls. Ja mēs runājam par to, mums ir jāstrādā, politiķi runā, ka galvenais ir drošība, iekšējā un ārējā drošība. Šādi stāsti man ļoti biedē, jo es nejūtos drošs iekšēji, ja es zinu, ka noziedznieki, kas ir notiesāti, kas ir noķerti, staigā uz brīvām kājām tikai tāpēc, ka policijas un tieslietu sistēma neskāpēc nestrādā. Neskāpēc tur kaut kādas tur nenonāk. Tas ir tiešām briesmīgi. Vēl viens gadījums – medības. Notiek medības, kurās piedalās ģenerālis policijas, ģenerālis Šulte. Arī jocīgs, nu labi, ok, notiek. Un viens no medību biedriem, kuri piedalās medībās, aiziet bojā. Izsauc, protams, policiju, izsauc mediķus, secina, ka tam cilvēkam ir iestājusies bioloģiskā nāve. Kad gadās jauns cilvēks bioloģiskā nāve medībās, radinieki pieprasa tiesu medicīniskā ekspertīze, izrādās, ka nē, nav bioloģiskā nāve. Ir šauta brūce, no kā cilvēks ir gājis bojā. Un policijas ģenerālis, kas ir piedalījies, nu, kurš nekavējoši atkāpās no amata, aizgaida izdienas pensijā un tā tālāk, to nesaprata, nezināja, neietekmēja. Jūs man tagad gribat iestāstīt, kad piedalās medībās trīs cilvēki, no kuriem viens ir policijas ģenerālis, viens aiziet bojā, un secinājums ir, ka ir bioloģiskā nāve, bet īstenībā ir šauta brūce. Jūs gribat iestāstīt man, ka šis policijas ģenerālis to nesaprata? Tad varbūt viņš nav policijas ģenerālis, varbūt cilvēks, kas aizgāja bojā, ir bēdīgs labanā Sozinova. Sozinovs bija bijušais krimināla policijas, kas nebija cilvēks, priekšnieks un Rīgas, augsta ranga policists. Sozinova dēla, biznesa partneris. Sozinovs patreiz ir ne tikai bijušais augsta ranga policijas darbinieks, bet krimināli apsūdzēt cilvēks par korupciju tā tālāk. Viņa dēla biznesa partners ar ģenerāli vienās medībās. Dēls aiziet bojā, tas biznesa partners aiziet bojā. Un ģenerālis saka, ka bioloģiskā nav. Nu, nevis saka, bet tā sanāk. Manuprāt, tas ir liels skandāls. Un tas viss nozīmē par to, ka es nevaru uzticēties policijai. Viņi slēpj šādas lietas. Cits starpā nevar, nu, sīkums, protams, bet Mārupē nozāģēja dižozo un nevar atrast vainīgos jau kuro nedēļu, meklē, ar visām lietām nevar atrast. Dižozo nozāģēšana nav nekāds slepkavības mēģinājums vai bankas apzagšanas mēģinājums vai laupīšana.
Tas ir kaut kāds darbs, ja to pat to policija nevar atrast. Tad klausīties par to, ka policija grib palielināt algas. Es domāju, ka sākumā policijai jāpierāda, ka viņa spēj strādāt un ka viņa nav korumpēta un ka viņa nav noziedzīga organizācija un pēc tam var palielināt algas. Nevis otrādāk. Palielināt mums algas, tad mēs labi strādāsim. Taču liels bija ciet šo pārsteigums 2,5 gadus pēc tiesas sprieduma stāšanās spēkā ieraudzīt dzērāju šoferi Brīvdabas koncertā. Kuldīgas policisti bija piemirsuši vai nolaidīgi attiekušies pret tiesas nolēmuma izpildi, un dzērāju šoferis, uz kuru sirdsapziņas ir 3 cilvēku dzīvība, cietumā pēc tiesas sprieduma nebija nonācis. Tad sanāka principā, ka jūs informējāt policiju par to? Jā, tieši tā. Ja cilvēki nevar aizvest notiesātu personu līdz cietumam vai nevar atšķirt šaltu brūci no bioloģiskās nāves, tad palielināt šādiem cilvēkiem algu nedrīkst. Sistēmu vajag mainīt, reformēt un saprast, kāpēc viņi ir tik korumpēti un tik neprofesionāli. Свиньонок твой мутантом оказался. Глаз мне подбил и кортик отобрал. Учтем. Protams, ka jaunajam iekšlietu ministram būs grūti, un man šķiet, ka visdrīzāk jaunajam iekšlietu ministram nekādā veidā nevajadzētu būt saistītam ar iekšlietu sistēmu, jo tikai ārpus stāvošs cilvēks varēs to sakārtot. Jo patreizajā brīdī, tāpēc, ka vara ir vāja, kariņš ir vājš, valdība ir vāja, iekšlietu sistēma, drošības struktūras pārņemt varu, tas ir dabisks process, kas nav pieņemams, un to nedrīkst darīt. Ja tiešām tā, kā tas ir medību gadījumā, ja tur piedalās ģenerāls un to lietu var nokārtot dokumentāli, kā bioloģisko nav, un tikai pēc radinieku pieprasījuma, pēc ekspertīzes iznāk, ka tā ir šauta brūce, tad tur kaut kas nav kārtībā, ļoti nopietni nav kārtībā. Paldies, ka skatījāties, tas bija viss, ko es gribēju šodien pateikt. Ko tu atbildēsi Danam Titovam? Paldies par to, ka skatāties, paldies, ka sekojat, mēs esam pārkāpuši pār 1000 sekotāju. Beidz šito! Paldies, man 1000 cilvēku sekot, tas man ir liels gods, tiešām. Kāpēc man Danam Titovam kaut kas būtu jāatbild? Lieciet laikus, turpiniet mani skatīties un visi kopā mēs uzbūvēsim labāku Latviju. Kāpēc man Danam Titovam kaut kas būtu jāatbild?